Kad 1991. Gadā Latvija atguva neatkarību, daudziem likās, ka nu tagad dzīvosim labāk. Tomēr drīz vien sakojošā ekonomiskā lejupslīde tos pašus daudzus iedzina arī trūkumā. Tomēr tad nāca trēknie gadi un cilvēki noticēja, ka paradīze ir iespējama šeit un tagad. Un savu sapņu īstenošanai aizņēmās daudz naudas, kuru, diemžēl, nespēja atdot pat šodien. Nu, lai pēc tā ikmēneša parāda atmaksas cilvēkam atciņā tomēr vēl paliktu arī līdzekļu izdzīvošanai, valsts ir noteikusi, ka tam parādniekam ir jāatstāj viņa rīcībā, viņa tēriņiem minimālā mēneša alga jeb 320 eiro. Bet kā šis likuma pants ietekmē iespēju atgūt parādu no parādnieka, skatāmies Ulda Birziņa sagatavotajā stāstā. Mēs šodien esam ieradušies pie Birutes kundzes, no kuras kāds cilvēks ir izkrāpis 7000 eiro. 2011. Gadā Birute iepazinusies ar kādu kungu. Pēc kāda laika jaunais draugs lūdz viņai aizdot 7000 eiro, jo viņam it kā esot steidzam jāveic operācija. Birute tā arī izdarījusi, bet naudu 80-gadīgais kungs tā arī nav atdevis. Pēc vairākiem gadiem tiesa uzdevus par pienākumu naudu pat daļām atdot. Pērn Birutes bankas kontā no vainīgā kunga ir iepujuši pāris 100 eiro, bet tad… No jaungada es nesaņēmu naudu un tādēļ es piezvanīju. Tiesa izpildītājai, viņa paskaidroja, ka ir jauns likums. Es nesaprotu, priekš kam tāds nepareiz pēc manām domām likums. Mani jācieš jeb viņam, un priekš kam ir vajadzīgas tiesas. Un tiešām no šā gada 1. Janvāra spēkā stājušies Saeimas pieņemtie grozījumi civil procesa likumā, kas nosaka, no parādnieka nav iespējams piedzīt naudu, ja tā ienākuma mēnesī nepārsniedz minimālo algu 320 eiro. Tas nekas, ka Birutes kundzes ienākuma ir vien pensija 270 eiro, un viņai nācies apmaksāt advokātu pakalpojumus tiesā. Latvijas universitātes pasniedzējs bijušais tieslietu ministrs Gaidis Bērziņš šo sauc par robu likumā. Grozījumi tikuši pieņemti cēla mērķa vārdā, lai pasargātu nabadzīgos iedzīvotājus no bankām, kas krīzes laikā vēlējušās no kredītņēmējiem atņemt teju visu naudu. Acīm redzot, tomēr bija jāparedz izņēmuma situācija, ka gadījumā, ja šāda piedziņa tiek veikta, piemēram, piedzinot zaudējumus, kas ir radušies pretiesiskas rīcības rezultātā, tad šis ieturējums varētu būt, piemēram, 50% no minimālās mēneša algas, kas savā ziņā sabalansētu tā parādnieku un kreditoru interesi. Diemžēl izmanīgi parādnieki šā brīža 320 eiro slieksni var izmantot savā labā, strādāt ēnu ekonomikā, oficiāli uzrādīt tikai minimālo algu un šādā veidā ērti izvairīties no parāda atmaksas. Šeit būtu darbs valsts ieņēmuma dienestam, bet šī iestāde mums intervijā atsakāt sūtot īziņu. Šoreiz gan vid nevarēs sniegt komentāru, jo nav mūsu rīcībā tādas informācijas, kas liecinātu par cilvēku centieniem un metodiem, kā un kāpēc viņi izvairās no tiesu izpildītājiem, vai arī, kas apliecinātu, ka tieši tāpēc viņi saņem minimālo algu un tam līdzīgi. Mēs arī dzirdējuši esam publiskā telpā par to, ka, piemēram, tieši vidēkas būvniekiem ir bijuši šādas te problēmas ar minimālo mēneša algu darbiniekiem un iespējamām aplokšņu algām. Bet vai Tieslietu ministrijā kāds redz šo likumu robu un grasās nākt ar iniciatīvu grozīt spēles noteikumus? Likuma robu šajā gadījumā mēs nesaskatām. Kā mēs zinām, tad cilvēki mūsdienās ir ļoti radoši un jebkurai situācijai var atrast kādu izeju. Proti tātad vai var sarunāt ar darba devēju, ka maksā vai nu tātad viņam uz rokas un viņš nesaņem šo te oficiālos ienākumus. Cilvēkiem tā pieeja ir ļoti radoša un jebkurš, ja viņš gribēs, jā, tātad viņš var arī izmantot to ļaunprātīgi. Apbrīnojama valsts pieeja, kā cīnīties ar krāpniekiem un aizsargāt cietušos cilvēkus. Tāpēc Birutes kundzei neatliek nekas cits, kā vērsties pie Saeimas deputātiem un cerēt uz viņu palīdzību, jo ierēģi laikam neko mainīt netaisās. Lūdzu domniekus, deputātus, kam jālūdz, es tiešām nezinu, lai atcel šo likumu un lai es saņemtu savu naudu, jo tā ir man ziedota nauda no bērniem, no mazbērniem, kuri aizbraukuši pelnīt naudu uz Londonu, un lai palīdzētu man, bet man pat kauns viņiem atzīties, ka to naudu es saistīju uz kādam cilvēkam, un ka man nav. Un es kaunos, man kauns ir prasīt viņiem, lai viņi man palīdz vēl un vēl un vēl.